Nu, ko tad mēs šodien varam sākt? Sākt mūsu prezentāciju. Mani sauc Sintija, un šodien es jums vadīšu prezentāciju, kur jūs uzzināsiet par mūsu autoreks sistēmu, kas ir ciešā sadarbībā ar Vilavi. Sistēma tika izveidota pirms divām nedēļām, bet viņā tika ieguldīts milzums liels darbs jau vairāk mēnešu garumā. Un šodien jūs noskaidrosiet, kāpēc veidot biznesu kopā ar Autoreg un Vilavi, kas ir kompānija Vilavi un kā viņa balsta Autoreg sistēmu, kā arī kas ir Vilavi produkts un kāda ir iespēja ar šo sistēmu pelnīt labāk, vairāk un kvalitatīvāk. Tad sāksim ar to. Mums ir kaut kas čatā. Jā, var redzēt. Sāksim ar to, ka Autorex ir automatizēta biznesa sistēma, kas ir online rekrutēšanas sistēma, kuru pelna visi partneri. Tad, kā mēs to varam zināt? Tad tieši pateicoties sistēmai, mēs esam izauguši 5 mēnešu laikā ļoti liela komanda, un mēs attīstamies vēl straujāk. Tad mūsu komandu sauc Unity Team, kas ir augusi 6 reizes, apgrozījums audzis 37 reizes, savukārt mums jau ir komandā, šobrīd jau ir pāri 200 partneri, kas attīstās jau vairāk kā 13 valstīs. Un mums jau ir komandā sasniegtas 11 līderu kvalifikācijas. Kāpēc šī sistēma ir tik efektīva? Tāpēc, ka sistēmas konversija ir 85%, respektīvi tas nozīmē, ka 85% cilvēku pasaka jā, jo caur šo sistēmu viņiem ir daudz vieglāk attīstīt savu biznesu. Tālāk parunāsim par to, kā vispār šobrīd attīstās MLM biznes. Ja droši vien kāds nezin, bet kāds jau zin, kas ir MLM biznes, tad MLM biznes ir pasaulē šobrīd vispopulārākais biznes, jo viņu ir visvieglāk attīstīt un veidot. Tas neprasa lielus ieguldījumus, taču nes labus ienākumus ilgtermiņā. Sākumā tā attīstība nevienmēr ir tik ātra, un šis ir tas mirklis, ka daudzi, tā teikt, pārtraukt savu darbību, jo netiek galā ar spriedzi ar to, kas ir jāmācās, kas ir jāiz, kā tev ir jāizaug, kā tev ir jātīstās, lai tu šo biznesu, teiksim, profesionāli vadītu. Tad viena daļa vēl šo biznesu attīsta uz zemes, respektīvi katalogu formātā, ejot pie paziņām, draugiem, runājot pie tējas, krūzes, kafijas. Loģiski saprotams, ka tas biznes tādējā veidā ātri neattīstās, jo tas ir laiks. Un laiks mūsdienās ir liela nauda. Tad otra daļa ir tāda, kas šo biznesu attīsta internetā, respektīvi uzreiz ir lielāka publika, svēši cilvēki, tie, kam interesē produkts, tiem, kam interesē biznes, un tā viņi sasniedz savu mērķu auditoriju, nu, teiksim, daudzas reizes ātrāk. Un šādās pozīcijās šobrīd ir sadalījies tīklu marketings. Tad viena daļa, kā jau teicu, veido personīgo brendu, otra iet pie draugiem paziņām. Tad šeit jums ir jautājums, kā jūs gribat, lai jūsu biznesa attīstās lēni un varbūt garlaicīgi vai ātri un automatizēti, jo šobrīd viss iet uz automatizācijas procesiem pasaulē, kas balsta daudzus pasaules biznesus. Tad, kam tad šī sistēma ir vispār domāta? Tātad cilvēki, kas labprāt grib pelnīt internetā vai vienkārši pelnīt, kam ir vēlme investēt biznesos, bet nezinu kādos biznesos, tad starta kapitāls ir tikai 85 eiro, par kuru jūs nopērkat kompānijas produktu, kādu mēs parunāsim nedaudz vēlāk, bet tie ir 85 eiro, ko jūs iegūdat savā veselībā. Tātad jūs nemaz kādam to naudu neskaitat, jūs viņu neādodat, jūs viņu iegūdat tādos produktos, kas ir jums gan imunitātei, gan šūnu atjaunošanai, skābekļu pievedēm, nu, daudzām lietām, ko mēs runāsim. Ja jums ir nedaudz brīva laika, tas ir maksimums stunda dienā,
Ja jums ir vēlme nopelnīt vairākās 100 eiro, 1000 vai 1500 vai 500 eiro, tas katram ir individuāli pēc vēlmēm un sajūtām, mums katram ir savas vajadzības. Cits skatās kaut kur citā virzienā, cits citā. Bet tā ir galvenā doma. Ja jūs vēlaties investēt savā veselībā un nopelnīt arī par to naudu, tad šī ir īstā vieta jums. Protams, jums ir jābūt vismaz 18 gadī sasniegušam 18 gadus. Tad, ko sniedz AutoRex sistēma? Tad šī sistēma sniedz iespēju veidot biznesu tīklu mārketingā bez specifiskām zināšanām. Tas ir tas, par ko mēs runājam. Kad, lai attīstītu tīklu mārketingu, sākumā ir ļoti, ļoti daudz jāmācās. Kā vadīt komandu, kā būt līderim, kā attīstīties, kur attīstīties, kādām metodēm attīstīties. Un mums šīs metodes ir, mums ir līderi, mums ir zināšanas, mēs to dodam jums caur šo sistēmu ļoti vienkāršā formātā. Tad, ja jums ir iespēja strādāt no mājām, tad šī sistēma jums dos šo iespēju, kad jūs varēsiet strādāt no jebkuras vietas pasaulē. Un arī sistēma garantē to, kad apmācības vada MLM top līderi, kas piesaistās mums un no kuriem mācamies arī mēs. Bet katrā ziņā jums būs viss augstākās apmācības. Tad, protams, atbalsts no kuratoriem, no līderiem un bezmaksas dalības sistēmā, jo šī sistēma jums ir bez maksas. Tad, protams, sistēma nodrošina augstu konversiju, ātru un stabilu biznesa attīstību, garantē jau ienākums pirmajā mēnesī, kā arī ļoti foršs auto bonus, kas varētu jūs sasniegt jau pēc 6 mēnešiem, ja jūs aktīvi arī paši iesaistaties. Un, protams, jūs savu atlīdzību jūs varat no šīs sistēmas, no šīs konta, jūs jau varat izņemt jau no 56,25 eiro, ko jūs varat pārskaitīt uz savu karti. Tad nākamais solis. Šī platforma, jeb sistēma strādā sadarbībā ar kompāniju Vilavi. Viņa nestrādā nekādā ne citur, tad Unity Team, kompānija Vilavi un AutoRex sistēma ir ļoti cieši saistītas. Tad, kas ir Vilavi? Vilavi ir kompānija, kas izmaksā partneriem viens no lielākajām izmaksām, kas ir 56%, un ir produkti, kuriem nav analogu pasaules tirgu šobrīd. Tas nozīmē, ka jūs jau esat uzvarētāji biznesā, kurā jūs startējat. Divas lietas, viens no lielākajām izmaksām un nav analogu šim produktam. Tas nozīmē, ka tas, kas jums ir apkārt, ir daudz, daudz sastopams arī citās kompānijās, bet šāds produkts nav sastopams citās kompānijās. Tātad kompānijas produktus var iegādāties jau 46 valstīs, ja nemaldos jau ir vairāk, jo kompānija ļoti aktīvi strādā. Ja runājam par kontinentiem, tad tā ir Amerika, tā ir Āfrika, Eiropa, MVS, valstis, Krievija, Kazahstāna, visas tās Ukraina. Un tas nozīmē, ka principā kompānija ir gandrīz visos pasaules kontinentos, izņemot šobrīd Austrāliju. Un kompānija pastāv jau 11 gadus, savukārt Eiropas tirgu ir tikai no 2020. Gada un ļoti aktīvi meklē sadarbības partnerus un šī sistēma ir tā, ka šos partneru piesaista ir ļoti aktīvi nodrošina, kā arī kompānija pārdod franšīzes visā pasaulē, kas nozīmē, ka šo biznesu atnes līdz durvīm. Tas nozīmē, ka ja jūs produktu sūtat no savas dzīves vietas, jeb valsts, kurā jūs dzīvojat, jums ir lētākas piegādes, ātrākas un daudz kvalitatīvu, protams. Kā arī karjeras kāpnes var būt tikai ar diviem partneriem. Ļoti pievilcīgs marketinga plāns, ka tev vajag tikai divus cilvēkus, lai tu attīstītu šo biznesu. Un tālāk jau mēs parunāsim, kā tas viss notiek, jo autobonus jūs arī varat sasniegt tikai ar diviem cilvēkiem. Kā tad vispār strādā šī sistēma? Sistēma ir ļoti vienkārša. Jums ir jādalās ar AutoRex info linku, dalāties sociālajos tīklos, draugi paziņas, aizsūtat mazu aprakstu, kad ir unikāla iespēja startēt biznesā, kas šobrīd ir viens no populārākiem pasaulē. Un nav nekas jādara,
jāaicina pievienoties, jāpastāsta. Jums nav jāveido biznesu, jums jau nav individuāli jāstrādā ar katru cilvēku, kas pievienojas jūsu sistēmai, jūsu struktūrai, jūsu komandai, jo jums partneri var būt gan Francijā, gan Krievijā, gan Kazahstānā, gan Amerikā. Bet tas nenozīmē to, ka jums personīgi ar šiem cilvēkiem jākomunicē. To dara sistēma, sistēmas darbs, kas ir, ko jūs redzēsiet, kā tas pēc tam veidojas. Un aicina cilvēks pievienoties webināram, kas ir latviešu valodā, angļu valodā un jau no 22. jūnija būs arī krievu valodā, kā arī pēc tam sākos franču, spāņu, itāļu un citas Eiropas valodas, kas ir ļoti svarīgi, lai jūsu tīkls attīstītos. Un, protams, iknedēļas apmācības jaunajiem partneriem, kas, protams, grib uz šādām apmācībām nāk, kas grib uzzināt vairāk, kas grib sasniegt vairāk. Un, jā, un arī līdera apmācības, ja vēlas. Tad šeit ir maza sistēma, kā notiek attīstība. Tad jūs dalaties ar saiti un sistēmu, kas ir šis mazais links, savu promo kodu, kas ir jūsu kods, ja ID numurs vilavī. Izmantojiet šos savos sociālos tīklos, postos, sūtat, dalaties, darat jebko, lai piesaistītu vismaz vienu cilvēku sev savā komandā. Tad atceramies to, ka šī promo koda nosūtīšana šo cilvēku piesaista tieši jūsu struktūrai, jūsu komandai. Tas ir ļoti svarīgi, jo tā jūs varat audzēt tieši savu struktūru. Tad, kas jums ir nepieciešams? Sākt mudināt vienkārši cilvēkus reģistrēties, ka tā ir bezmaksas platforma, kur ieguldot naudu savā veselībā, jūs varat izaugt līdz noteiktai atlīdzībai, ko mēs arī skatīsimies. Un, protams, tavs iegums no reģistrācijas. Tad jūs reģistrēties, jums automātiski, jūs aktivizēties, jums sistēma sāk strādāt arī uz jums, respektīvi pievienot arī jaunus partnerus jūsu tīklā. Tas ir ļoti viegli, ātri un ienesīgi. Tad komanda aug apgrozījums un ienākumi arī jums augs, kas nozīmē, ka ar katru mēnesi jūs sāksiet pelnīt arvien vairāk un vairāk. Jums jāpastāst saviem sekotājiem un sāciet pelnīt jau reālu naudu. Tagad mēs parunāsim par to foršāko daļu, ko visi droši vien vienmēr grib zināt. Cik tad var nopelnīt? Šeit jūs redzat struktūru, kurā ir 30 cilvēki ar jums ieskaitot. Šis ir tikai viens piemērs, jo piemēri ir daudz, viss atkarīgs no tā, kā tas viss izvietojās un kā tas viss izskatās. Šeit jūs redzat, kad esat jūs pašā, teiksim, pašā viducītī, un jums pievienojās partneri. Tur, kur jau rakstīts ir promo, tas nozīmē, ka to esat atvedis jūs, skatāmies kreisajā pusē, tad tur, kur ir promo, jūs esat iedevis savu linku kādam cilvēkam. Viņš ir reģistrējies ar jūsu promo kodu un nonācis jūsu struktūrā. Savukārt pa labi, jūs redzat to, kad Autorex sistēma jums ir atvedus cilvēku un arī pie jums piereģistrējusi. Un šādi tas viss iet uz priekšu. Jo jūs vairāk dalaties ar promo kodiem, jo vairāk nāks ar jūsu struktūrā ar promo kodiem. Jo jūs vairāk aktīvāk darbosieties, bet tas nozīmē, ka arī sistēma vairāk jūsu cilvēkiem pievienos cilvēkus arī redziet. Ja jums ir, piemēram, atvest cilvēks ar promo kodu, tad sistēma uzreiz pieliek ar Autorex teiksim, respektīvi no autoreika cilvēks atnāk. Šeit tāpatās, jūs esat atvedis cilvēku ar promo kodu, tad autoreika uzreiz pievieno cilvēku. Un tā noteiktā attīstība. Šajā gadījumā aprēķins būs uz to, ka jūs esat aktivizējies uz 100 punktiem. Sākam ar to, kad jūs aktivizēties uz 100 punktiem, un jūsu un sistēma sāk strādāt uz jums, kas nav teikts, varbūt tas ir dienas laikā, varbūt tas ir divu, varbūt trīs, varbūt nedēļas laikā. Jūsu struktūrai sāk pievienoties ar vienu jaunu un jaunu partneri. Tātad sistēma atved jums cilvēku. Jūs aktīvi turpinat darboties, daloties ar autorek.info saiti, sūtot arī citiem, lai iepazīstās, lai atnāk paskatās, kas ir vienkārši. Un jums caur promo kodu, tad viņš tur iet to pašu ceļu, autorek.info, bet reģistrējas ar jūsu promo kodu. Un caur jūsu promo kodu sistēmu jums iedod otro cilvēku, jo ļoti svarīgi atcerēties, ka sistēma katram dod dziļumā pa vienam cilvēkam, jums ir jāatved tikai viens.
viens cilvēks. Un tā ir jūsu biznesa struktūras attīstība un sākums. Pēc tam autoreiks sistēma turpina strādāt un jau pievieno nākamo cilvēku. Turpina strādāt jūsu cilvēks, kas ir iemācījis piesaistīt arī vēl vienu cilvēku, un viņš ir atnācis ar promo kodu. Sistēma turpina strādāt un iedot šim cilvēkam arī cilvēku. Un tā attīstība iet uz priekšu ļoti ātri, efektīvi un vienkārši pateicoties pareizai stratēģijai un pareizai sistēmas veidošanai. Un tā strādā autoreiks sistēma. Manuprāt, ļoti vienkārši. Tad šeit aprēķinā ir 30 cilvēki. Īstenībā jūs ļoti ātri viņus varat sasniegt. Ļoti ātri. Es 30 cilvēkus sasniedzu mēnešu, divu mēnešu laikā varbūt, bet tad nebija tik aktīvi. Tad autoreks sistēma nestrādāja. Bet šobrīd autoreks sistēma strādā, cilvēkus ļoti ātri var piesaistīt, jo cilvēkiem ļoti interesē veselība un papildus ienākumi. Šeit jūs redzat 3000 punktus sistēmā, katrs ir aktivizējies uz 100 punktiem. Viena aktivizācija, es uzliku piemēru, aktivizācija uz 100 punktiem izmaksā 141 eiro 50 centus. Savukārt uz 50 punktiem izmaksā 75 eiro. Jūs pēc tam redzēsiet, kāda ir atšķirība. Tad runājot par atlīdzībām, šajā gadījumā tieši konkrētajā piemērā jūs saņemsiet cashbacku, kas ir 22 eiro un 59 centi. Cashbacks ir tā nauda, ko kompānija jums atmaksā par jūsu pirkumu. Respektīvi, jūs veiksiet aktivizācijas pirkumu par 141 eiro un 50 centiem, un jums kompānija samaksās cashbackā 22 eiro un 59 centus. Tad jūs šo visu varat norēķināt nost, un tad jūs reāli sapratīsiet, cik jums bija jūsu pirkums. Par mentora bonusu jūs saņemsiet 18 eiro, savukārt grupas atlīdzība, ies respektīvi šīs komandas apgrozība, apgrozījums jums būs 199 eiro. Kopā tie ir 239 eiro un 59 centi. Un šādi apgrozījums aug katru mēnesi, jo struktūra augus priekšu un šie cipari ir katru dienu paliek arvien lielāki un lielāki. Tāpēc ļoti vērtīgi arī pašiem aicināt un dalīties, jo vairāk cilvēku uzzinās par autoreks sistēmu, jo vairāk arī jūs sāksiet pelnīt. Nu redziet, jūs uzaicināja tikai divus cilvēkus komandā, jo šajā piemērā, kā redzams, jums jau ir pievienojies otrais teiksim, cilvēks ar promo kodu. Tāpēc šeit runa iet šobrīd. Jūs, lai nopelnītu šo naudu, esat uzaicinājuši tikai divus cilvēkus. Tikai divus cilvēkus. Un pārējo darīja sistēma. Tad runājot par atlīdzībām. Ko vispār kompānija piedāvā? Tad kā jau mēs redzējām piemērā, jūs saņemat cashbacku, mentoru bonusu, komandas procentuālā izmaksa, un pēc tam ir daudz citi bonusi, ko jūs saņemsiet arvien augstāk, paceļoties kvalifikācijas ziņā. Tad ir binārais bonus, auto bonus, kas ir ļoti, ļoti tuvu tam, ko mēs redzējām, jo auto bonus ir 12 000 punkti, mēs skatījāmies piemēru uz 3 000 punktu, pilnīgi reāli sasniedzams rezultāts. Auto bonus ir aptuveni 25 000 eiro mašīna, ko kompānija jums dod, lai jūs varētu baudīt dzīvi vēl labāk. Un, protams, izaugsmes bonus. Un tad vēl ir citi bonus, ko es šobrīd neminēšu, koncentrējamies uz šiem, jo auto bonus tiešām ir ļoti foršs bonus. Tātad tālāk parunāsim, kas tad ir Villavī produkts. Villavī produkts ir ļoti forši. Viņu pamatā, kas tad vispār ir pamatā? Pamatā ir polifenoli, un kompānija Villavī ražo ļoti unikālus patentētus produktus, lai gan kompānijas produktu ražo farmaceitisku novirzienu kompāniju. Villavī ir patenta tiesības, kas nozīmē, ka neviens šo produktu nevar ne pārkupēt, ne ražot tādu pašu. Un šis produkts ir zinātiski ieradīts polifenolu saturošu produkts veselībai, kas atjauno organismu un bojātā šūnas un dotām skābekli. Jo mums vajag skābekli, lai mēs dzīvotu, un tas ir ikdienā lietojams produkts, tās nav uztur bagātinātājs, tas ir 100% dabīgs produkts, dabīgs dzēriens. Šis produkts optimizē savu laiku, ķermeni un enerģiju ar 100% dabīgiem egļu skujām, arī priežu pastu un citiem dabīgajiem augiem,
kas ir šo, teiksim, gan sulā, gan šajā vielā, kas ir polifenols. Un kas tad īsti ir tas polifenols? Polifenoli tā ir augu zaļā masa, kas palīdz augam funkcionēt. Un cilvēki ķermenī polifenolu attiecīgi no dabas, no auga iegūts, mums viņš ķermenī pārveidojas par dolicholiem. Un dolichola ir tā viela, kas izstrādā mūsu organismā, jeb aknās, kas sintezējās. Viņa tur pārveidojas par dolicholiem. Un viņa ir uzdevums atjaunot, teiksim, šiem dolicholiem ir uzdevums atjaunot mūsu organismu un organisma funkcijas. Un tas ir ļoti svarīgi, jo ar katru gadu, kad mēs novecojam, mūsu funkcijas samazinās, viņas kļūtas vājākas, un mums jau vajag kaut ko papildus lietot, lai mēs justos veselīgāki. Bet tas ir paredzēts produkts no 6 mēnešu vecuma līdz pat sirmam vecumam. Nav nozīmes, kad jūs viņu lietojat, jo viņam ir... Jā, protams, pie grūtniecības var būt kaut kāds alerģiskās izpausmes vai arī kaut kādās citos gadījumos. Bet dolichola mums izstrādājas līdz 30 gadu vecumam, un tas ir tas mirklis, kad mēs arvien ātrāk sākam novecot. Mums ir ādas novecošanās traujākā, krunciņas, vielmaiņa, holesterīns un daudz kas cits. Un tas ir tas mirklis, kad mums ir jāsāk domāt, lietot mums krēmus kaut ko tādu veselībē, lai mēs skatītos un justos jaunāki skaistāki. Un šis ir tieši tāds produkts, kas mums ir vajadzīgs, jo pasaulē viņš ir ļoti pieprasīts. Tad tieši tas polifenols visvērtīgākais ir skujkokos, jo eglēs ir tādā, teiksim, ko viņš dara eglēs? Eglēs un priedēs, teiksim, ja mums jāsalīdzina, tad eglis iztur gan minus 50, gan plus 50 grādus. Un tieši tajās skujās viss augstākais polifenola koncentrāts, jo, attiecīgi, šis ir tas tā viela, kas aizsargā egli no augstuma un dažādām slimībām, jo skujas eglē vienmēr ir zaļas un daudz. Un no vienas tonnas var iegūt tikai 80 gramus polifenolus. Un es vēlos uzsvērt to, ka tas ir funkcionāls ēdiens, funkcionāla pārtika, kas nav uztura bagātinātājs, tas ir 100% dabīgi iegūts produkts, tāpat arī viņu sastāv esošās minerālvielas un vitamīni ir 100% dabīgi. Tālāk jau mēs parunāsim par sistēmas produktu. Kas tad ir sistēmas produkts? Sistēmas produkts ir... Kā redzat, šeit ir tāds grafiks. Labajā pusē jūs redzat sejiņas, tad tie esat jūs, jaunie partneri, un viņi dodas uz autoregu sistēmu. Autoregu sistēmā viņi reģistrējās un nonāk tālāk botā, kur viņi iziet apmācības, kā veikt aktivizāciju un uzzina nedaudz vairāk par biznesu. Savukārt, viņi tajā mirklī arī reģistrējušies Vilavī platformā, kur, kā jau mēs minējām, kas ir Vilavī produkts. Tad attiecīgi viņi ir gan autoregu sistēmas dalībnieki, gan Vilavī dalībnieki, un atlīdzību izmaksā kompānija Vilavī, kas nonāk tieši atpakaļ viņu maciņos. Tad autoregu sistēma ir tā sistēma, kas piesaista maksimāli daudz cilvēkus, maksimāli daudz partnerus, un attiecīgi šie partneri lieto veselīgu produktu un saņem atlīdzību no kompāniju. Ļoti vienkārša sistēma, bet ļoti labi strādā. Tālāk jau mēs parunāsim par to, kā tad sistēma veidojās. Mēģināju atrast labu attēlu aizbergam, bet šis arī ir īstenībā labs aizbergs, trīs stūris. Tad jūs redzat to svītriņu, tad tā ir aizberga apakšējā daļa. Un kā mēs zinām to, kad labiem panākumiem, labiem rezultātiem vienmēr ir aizbergs. Tās ir daudz stundas darba, kā jūs redzat, šeit ir ieguldītā nauda, tehnoloģijas, liela komanda, IT tehnoloģijas, targetologi. Visi, kas šo sistēmu veido, attiecīgi ļoti aktīvi strādā, lai šo sistēmu uzlabotu un lai šī sistēma kļūtu pasaulē ļoti populāra. Un tas nav tikai viens dienas darbs, tur ir reāli ieguldīts ļoti daudz laika un ļoti daudz enerģiju. Šeit jūs labajā, sanāk, jā, labajā pusē jūs redzat, kas balsta sistēmu. Tad līderi no saviem līdzekļiem, ar papildus līdzekļiem ieguldot šajā sistēmā naudu,
attiecīgi targetologos komandās, IT tehnoloģijās, kā arī mums drīzumā pieslēgsies viena ļoti spēcīga kompānija, kas vēl attīstīs šo biznesu, un mēs par to visu laiku domājam. Un attiecīgi šis rezultāts, kas veidojas aizberga apakšējā daļā, tiek novirzīts augšā tālāk struktūrā, jūsu sistēmā, kur jūs aktīvi lietojat Vilavi kompānijas produktu, ieguldot vienkārši naudu savā veselībā. Un jums nav nekas liekas jādara. To visu dara šī aizberga apakšējā daļa. Un kā tas veidosies tālāk? Tas nav tikai autoregi. Tas ir vesela autoregi ekosistēma, kas tiek veidota nākotnē. Un viena jau ir tapusi, kas vēl tiek uzlabota, tātad Taiga 8 maratons, caur kuru arī atnāks komandā jauni partneri, jauni cilvēki. Man aizpūt prom. Jauni partneri, jauni cilvēki. Un attiecīgi tas nozīmē to, ka vēl ir plānā klubi. Šobrīd es neteikšu, kas tas būs, bet tas būs vēl viens veids, kā nāks cilvēki. Tāpēc ir ļoti vērtīgi būt šajā sistēmā, jo šī sistēma tiešām jums ilgtermiņā atnesīs ļoti lielus līdzekļus. Vienkārši jums ir jāizdara tas, ko lūdz sistēma. Dalies ar promo kodu, pastāsti citiem un attiecīgi sistēma jums atvedīs cilvēku. Tālāk mums ir palikušas 10 minūtes, es mēģināšu iekļauties, tad šeit ir tas tā mazā schēmiņa, ar ko tad atšķirās tā, ka jūs nākat reģistrēties par 50 punktiem, 100 punktiem vai 500 punktiem. Respektīvi jūs redzat to, ka tie cilvēki, kas ienāk biznesā uz visiem 500 punktiem, saņem labākus bonusus. Tas ir trīs līmeņu atmaksas bonus, lielie iepakojumi bieži akcijās ir, un, protams, uzreiz ir arī 4% apgrozījuma izmaksa. Tāpēc ar katru šo pakāpienu šis bonus samazinās, bet tas neko nenozīmē. Jūs varat startēt arī uz 50 punktiem pirmajā mēnesī, un varbūt jūs izdomājat, ka jūs gribat jaunu biznesa līmeni, un jūs aktivizējaties, piemēram, pēc diviem vai trijiem mēnešiem uz 150 punktiem. Jo, ja jūs gribat no 50 pārkāpt uz nākamo līmeni, kas ir startups, tad jums jau jāaktivizējas uz 150 punktiem. Savukārt, pēc pusgada jūs ļoti labi pelnat, jūs izdomājat, ka jūs nāksiet biznesā uz 500 punktiem. Šāda ir ļoti vienkārša sistēma, kas ļoti vienkārši pelna. Mēs viņu saucam arī par trīs soļu biznesā veidošanos, jo ir jādara principā trīs darbības. Jūs nākat autoreks sistēmā, kur strādā jūsu labā, jūs reģistrēties, jūs aktivizēties, Vilavi pārkot produktus, kas starta kapitālā, jums ir jāiegulda savā veselībā. Protams, jūs dalaties ar promo kodu, kā arī www.autorek.info, un jūs aicinat pievienoties šai sistēmai ar vien jaunus dalībniekus. Tad, ko sistēma garantē? Sistēma garantē to, ka jums nebūs jāspamo, jums nebūs jāuzbēžas svešiem cilvēkiem, jums nebūs jāreklamē pats produkts vai jāstaigā apkārt ar trauciņiem, iepakojumiem. Tas jums nebūs jādara. Ja jūs gribat to darīt, un ja jums ļoti patīk, jūs to varat darīt, bet sistēma neliek jums to darīt. Jums nebūs jāveido Instagrami, Facebook profili, kur arī jādalās. Jūs to varat darīt, bet jums to neliek neviens darīt. Jo tas ir šobrīd tāds pārgājis trends, kad ļoti daudz vairs nevēlās šādā veidā attīstīties, tad sistēma pati sevi popularizē. Ir lielas reklāmas, lieli aicinājumi, un tā veidojas šeit, šajā vietā nāk cilvēki. Jums nebūs jāuzbāžās, un jums nebūs jāpierunā, kāds nāc manā komandā, būs baigi forši. Tas jums atkritīs. Tas nebūs jādara jums. Un jums nebūs jāmotivē, jo šeit ir veseli līderi komanda, kā jau jūs redzējāt iepriekšējos attēlos, ir līderi, kas šo sistēmu balsta. Ir vesela komanda, kas strādā, lai šo sistēmu atbalstītu, ir kuratori. Un jūs esat tikai dalībnieks. Ja jūs gribēsiet izpausties, jūs to varēsiet darīt, jums to neviens neliks. Ko jūs ilgtermiņā iegūsiet? Tad ilgtermiņā jūs iegūstat stabilus ienākumus, brīvību, neatkarību, autobonusus.
partneru piesaistīt no jebkuras vietas pasaulē. Un, protams, arī peļņas iespējas ir kurā vietā pasaulē, jo, kā jau es teicu, kompānija attīstās visās pasaules valstīs, protams, mērķtiecīgi ir uz to. Un, protams, jūs būsiet skaisti ar labu veselību, un tas ir pats svarīgākais, jo veselība mums ir pati pirmā. Un, protams, lielisku sadarbību ar komandu, kuru nodrošina sistēmas darbu un veidošanos, kā arī uzturēšanu, kā arī eksperta līmeņa darba ar jūsu jaunajiem partneriem. Liekas, labāks piedāvājums vairs nevar būt. Nu, ko? Milz un liels jums par uzmanību. Tad neaizmirstat, ja ejat autoreiks sistēmā, dalaties ar promo kodu un attiecīgi autoreik.info, kā arī turpiniet tajā pašā vietā pēc reģistrācijas noteikti dodaties uz autoreik gidu. Tā ir tāda vieta, kas jums spiežot pogas, jūs klausīsieties, ko gids jums stāsta, vai būs arī jāizlasa, un tas ir ļoti vajadzīgs. Tāpēc tur noteikti jums ir vajadzīga Telegram platformā, respektīvi, lai jūs pielādējat Telegram aplikāciju un skatieties, ko piedāvā autoreik gids, kā arī aktivizēties vismaz uz 50 punktiem, lai būtu aktīvs sistēmas dalībnieks. Un, protams, dalieties ar savu promo kodu, ko jūs saņemsiet savā e-pastā, tie ir tie 6 cipari, ID numurs, ar ko jūs dalieties, sūtot kopā ar linku partneriem, lai viņi nāk skatās, kad ir tapusi ļoti brīnišķīga sistēma, kas strādā jūsu vietā. Paldies par jūsu uzmanību un droši, ja jums ir kādi jautājumi, jautājiet, mēģinās šo atbildēt maksimāli kvalitatīvi. Un jā, paldies visiem, kas ir ieradušies, kas atrada laiku vēlēšanos un kam bija motivācija. Turpiniet stāstīt, rādīt un dalīties, un tas rezultāts arī būs jūsu struktūrai, jūsu komandai, un jūs daudz ātrāk attīstīsieties. Ko paldies tad? Laikam jautājumu nebūs. Klusums. Nu, klusums. Partneri, kolēģi, jaunie kolēģi, klienti. Skatos, šodien mums ļoti daudz ieradušies. Nu, ko tad laikam mēs šodien beidzam? Liels, liels, liels jums paldies un noteikti tiekamies nākamajā trešdienā 22. Pēc Latvijas laika. Nē, nu jā, 22. Pēc Latvijas laika un 8. Tas ir pēc UK laika. Prezentācija angļu valodā, aicinat jaunus partnerus, lai nāk skatās, kas tad mums forši ir. Labi, paldies, atā!